Čau visiem, un esam atpakaļās Cafecture 2 epizodu 5. Un pagājušajā epizodē mēs bijām iesākuši veidot automātisku sīvošanas sistēmu, kā arī bijām apmeklējuši Elli, nenozlubījāmies no tās, bet starp epizodēm mēs esam izdarījuši diezgan daudz lietas, un pirms mēs sāksim kaut ko rādīt, mēs gribam atvainoties par to, ka trešdien nebija epizode, mēs arī bija slims, kā arī viņam bija problēmas ar datoru, bet tas jau bija vakar laikam, jā. Jā. Tādēļ, jā, un mēs starp epizodēm esam izdarījuši diezgan daudz tur apakšā, un pilnīgi visu, kas mums bija augšā šeit no tehnikas, tagad ir viss tur lejā, tātad mums šeit lejā ir uztaisīta platforma, es nezinu, cik viņa liela ir, bet man prasīja diezgan ilgu laiku, lai viņu uztaisītu, un šeit ir tāds kā drošības maliņas, lai tā kā misterī man nenosistu nos, vai ne? Un jā, un starp citu esmu vēl slims, tāpēc atvainojos gadījumā dīvaini izklausos šajā videoklipā. Un jā, tāda šeit ir mūsu tā automātiskā sistēma, ko esmu tā kā izveidojis ar epizodēm. Un šeit mums ir automus aktivētori, kas vienkārši šitas tā kā liektos cobblestone. Un šeit ir ļoti daudz dimanta āmuri, kas tā kā to visu sāsītu. Un šeit mums ir vacuum coppers, un šeit mums ir, šeit iekšā mums ir tā kā gravel, kas tā kā iznāk ārā, kad ar to āmuru sasito cobblestone, un pēc tam visi ietiekšā šitie te automātika sīvi, ko mēs bijām laikam iepriekšējā epizodē, bet kaut kas te ir kaut kāds exotic seeds. šeit jau prēm bija. Kas tur ir noticis? Labi, es nezinu, mēlāk mēs apzīsimies, kas tur ir. Kam tā laikam darīt nav ko? Ko? Solar panel 3 uztaisīt. Es zinu, ka viņš bija ļoti grūti uztaisāms, bet iepriekš epizodē mums laikam bija otrā līmeņa, bet tad es iemācījos, kā viņu var diezgan ātri uztaisīt arī trešā līmeņa, tādēļ es izveidojuši tāds divus, un šeit mums ir viens tāds Leadstone Energy Cell, parādīšu, kā viņš uztaisāms, īstenībā diezgan vienkārši, nav pārāk daudz materiāla vajadzīgi, un jā, tātad šeit mums ir no tām, kā viņš sauc, automātika CV iznāk ārā transfer node ar kurš, tā kā, visu sitem sagādā pa atvainojies pa šitiem čestiem. Nu, nevis čestiem, bet bareliem, jā. Un mums bija kopumā kādi divi staki ar dimantiem, jā. Un šis misterī iztērēja vienu saku ar dimantiem, tādēļ mums būs jāsit viņu nos, diemžēl. Bet, nu, labi. Tātad, ko mēs šajā epizodē darīsim, pasāsi? Ja nemaldos, šeit apvērtami džistīgs, tad AMI sistēmu taisīsim. Jā, tādēļ uzviesim tagad augšā, un tagad es uzrakstīšu Applied Energistics, un mums ir vajadzīgi citas lietas, nekāds bija teicis iepriekš epizodē, un tās ir, pirmā mums ir vajadzīgs, to es atradīšu, kur tas ir, nē, vienkārši uzrakstīšu, tur šitā power, pagaidi, uzrakstīt power, un tur ir tāda lieta, a, nē, pagaidi, nevis power, bet te ir tāda crafting, monitor, tā būs tā viena lieta, kas man būs jāuztaisa. Tālāk mums būs vajadzīgs arī ME drive, ko tu varbūt uztaisīsi. Un trešā lieta mums ir, es aizmirstu, kā to sauc, tāda kā lieta, kas pārvērš enerģiju, tie Applied Energistics enerģija, es nezinu, kā lai to pareizi izskaidro. Un to mēs izmantosim, tā trešo lietu, lai varētu mūsu ME sistēmu, tā kā, kā to pasaka, apgādāt ar enerģiju, kaut kā tā. Un vēl šo te mums varbūt video beigās, ja pietiks laiks, uztaisam automātisko to tur fermē. Nu, ja pietiks laika, jo mums jā, ideja tāda. Ja pietiks. Jā, mums ideja tāda, ka varbūt uztaisīsim, kad viena ME sistēma būs šeit, un otra sistēma varētu būt pie tās mobu fermas. Un tie, kas nezin, kas vispār ir ME sistēma, tas ir tā kā milzīgs storage vieta, kur tu var ļoti daudz blokus un lietas saglabāt mazā tādā kā vienam blokā, tā kā var teikt, bet pilnīgi jā, iekšā. Un vajag daudz tos tur, tie, kā storage, tur 4K, 64K, tur viss. Jā, es nezinu, varbūt uztaisīsim šajā epizodē kaut kādu 4K, nezinu, kā mums sanāks, jo būtu labi, mēs varētu pilnīgi visu, kas mums, piemēram, cobblestone, varbūt cobblestone mēs neliktu iekšā. Nē, mums pietiek, tā, uz kam. Nu jā, tas mums tā īsa vajadzīgs. Ja kas mēs varam tā, tad deep storage unit. Jā, un tā deep storage uzliek virsū tāda kā storage bus, tas nozīmē, ka tā kā viņš iedomājas, ka tas deep storage ir tā kā ME drive kaut kas līdzīgs. Un tādēļ jā, tagad mēs varbūt dabūsim nepieciešamos materiālus priekš to lietu veidošanas, kas mums pēram būs vajadzīgs, un atradīsim ME drive. Tātad, pēram ME drive mums vajadzīgi ir kaut kādi engineering procesori, un tam ir vajadzīgs tās aparāts kā inscriber. Tā kā mums šeit būs vēl kāds laiciņš jāpadarbojas, lai varētu dabūt to tos visus materiālus, tādēļ drīz arī būsim atpakaļ. Jā. Un tātad mēs tagad izdomājam ātri atvērt, nu, dažas lootbagas. Jā.
Es paņemšu tos lootbagus, ko tu esi savācis ar epizodēm. Oj, oj, oj. Jo mums tagad ir tāda lieta, ka mums vajag dabūt kvarts un redstone, jā. Nu, jā, principā redstones nav, nu, okej. Okay. Es aiziešu pie česta kaut kāda. Un es jau sāku vērt. Okay, kas tā cirkus atveri bacon bag? Zabūju rīktīgi daudz ravu pork chop, tas ir loģiski. Kūkat pork chop. Ok, tos likšu šeit iekšā. Tos itemus, ko es dabūšu. Tālāk, kas man vispār ir mani reir, tos es pirmo sagat vēršu vaļā. Es zabūju 4 obsidienu, tas ir labs. Kūkāds kopus. Tie, kas ir nedarīgi, tos vienkārši parmetīšu pār malu. Ok, tā kā sālāk būs šeit iekšā. Iron zobens, galva. Es izmetu, kur bija redstone, labi, tas nekas. Eka vēl ir redstone, tālāk nekā mums nevajag. Tu pilnīgi visi itemus ņem, kas ir lootbagā? Nezinu. Kaut kur stopus. Tur nekā nav, un tur arī nekā nav. Metam, ok, tā, ejam kaut kur drošākā vietā, es nezinu, kur ir droši. Šeit būs normal. Labi, tā. It's a mystery. Tas būs mans draugs, tu nesit, ja? Principā mēs viņu varam... Principā mēs viņu varam izmantot kā ēdienu pēc tam. Nu, tas ir pēram. Jā, mēs tiešām varam. Lidot, esi brīvs vai brīva. Ko? Par ko? Nē! Afi, ko tu izdarīji? Mēs to pašam varam to pašu varam izdarīt ar to dirt, to tur misiju. Nu, kad tu tur izaudzē to zāli. Jā, nē, jā, jā. Labi, ak, dievs. Ak, tas barels, laikam, pilns ir. Pusim atpakaļ pēc vēl vienu kolēdu update, ja? Mēs varbūt tagad savāksim, ko mēs savāksim? Nu, sāksim taisīt, jo tur jā, mums vajag tos, kāpēram, mēs tagad cenšamies uzveicīt inscriber, tam mums vajadzēja dabūt kvarts. Tad drīz arī būsim. Būsim back. Un tātad pēc lielas gatavošanās, beidzot, mēs esam sagatavojuši visus materiālus, priekšējumīs sistēmas, un pats grūtākais materiāls, ko vajadzēja mums iegūt, bija kvarts, tāpēc mums vajadzēja iet uz Eli pēc Soul Sand, jo vienīgais tāds iedzīgais veids, kā mēs varējām dabūt to kvarcu, bija no Soul Sand, un pēc tam to Soul Sand vienkārši sīvojām un dabūjām arī kvarcu. Tādēļ mums tagad ir kā visi materiāli sagatavoti, un tad mēs tagad varam laikam sākt darīt. Šeit mēs arī uztaisījām aparātu tādu kā inscriber, kas bija tā kā vajadzīgs priekš pārisiem materiāliem, kā arī uztaisījām šo tādu energy conduit. Tas kā ir tāds vats, kas kā to enerģiju var pārvest, teiksim tā, ja? Un šeit mums vēl ir šis alloy smelter. Kam tu šito izmantoji? Es taisītu tas tur, ģipē no Ender IO. Jā, tos vadus, vai ne? Laikam. Jā. Tādēļ, jā, un kas mums tie čestai ir, kur mums visi materiāli apmēram ir gatavi. Varbūt kaut kas vēl pietrūks, esam īsi pārliecināti, un tagad, kāpēc man ir svordu, mums vajag, sāksim taisīt varbūt ar, mums ir jau viena lieta uztaisīta, kur mums ir tas... Es stāju skrēmī crafting terminu, ok? Jā, labi, re, kur mums ir energy acceptor, kas sakā ir vajadzīgs, tā būs viena lieta. Es sikmēr bāc man no pikeiks uzviešu augšā pēc pikeiksa. Kur mums ir kāds pikeiks jāatrod? Pikeiks. Labi, paņemšu iron pikeiks pašlaik. Ceru, ko ar iron pikeiks ar sasist tur tādas. aparātus, tātad, kur tas ir, jā, re, kur, es paņemšu to saules paneli, kopā ar šo te vadu, lai varētu to, poveri dot, tad to liksim šeit, jā, re, kur tas ir, un viens energy, ko, nē, saules panelis, un, tad, kā tu, ko tu tur paņēmi, tu sesi jau to? Jā, krafti termu, kur viņi liks. Tā, vēl nekur viņi neliec, bet mums vēl vajag ME drive, sesi tādu, kas, kā varēs izsistos, pagaidi, tā, es viņu uztaisīšu. Tas tie kēbi, nu, nav tie vadi uztaisīt. Jā, nu tos uztaisīsim tūlīt. Tam mums vajag kvarts fiber, mums vajag certas kvarts dust, kas laikam šeit ir jau. Jā, tas jā, mums ir. Un kas vēl bija vajadzīgs? Stikls. Stikls ir augšā, kaut kādā čestā. Dāju pamaklēšu. Neiznotritīšu kokus. Davai. Stikls, mums vajadzīgs stikls. Arī, kur bija sīkls, tā 20 serku pietiks iesākumam. Labi, ka tu to vienu šito crafting table šeit lejā nonesi. Jā. Un tad tur bija šādi un šādi. Un tad tas pa vidi, es nemaldos.
Jā, rekur mums ir uzrasīsim, cik te man sanāks, labi. Nu, nevajadzēja daudz, mums vēl tikai vienu vajadzēja, bet... Nē, mums vajadzēja vairāk. Rekur mums ir Fluix kristāli, tie bija arī priekš... mums vajadzēja to kvarcu priekš tiem Fluix kristāliem, viņi ir uzsēsāmi no... Kur tas mums ir, rekur no Redstone kvarts un Certos kvarts kristāli. Vēl vajadzēja kristāli, nu, tu priekš šitiem, tam... Kaidrs, calculation press. Nu jā, un tādām lietām tādēļ. Tad, kur tas man ir? Ko tu tur taisi? Jā, kur mums ir 4 glass cable it kā, un tad tagad vajadzētu... iron iedod. Iron. Cik tu vajag? 4. 4. 2, 3, 4. O tā, un tad vajadzētu būt uzvedējumu shiftu, un viss ir, kur mums ME drive ir gatavs. Tad liksim viņu, es domāju, uz kuru pusi labi šitā te noliksim pagaidām. Jā, it kā tam vajadzētu būt, un tagad skaties, vienu kabelu... Bet mums vajag ME access terminal arī. Nē, nevajag. Skaties, es rekur un uzliec šeit priekšā to crafting terminālu. Un ir gatavs, redz, atverot vaļā. Mēs jau, mēs it kā varētu... Bet mums vajag tas kā storage. Jā, labi, uzrakstīsim tagad. Storage. Applied NR... Tā, Applied NR G6 un man tagad jāatrod, kā viņi izskatījās. ME storage, va? Rekur ir tā, viens kā ME storage, tam mums aizies... Logic procesoru. Uzsējis Logic procesors. Labi? Klausies. Uzsējis Logic procesoru, vai? Jā, jā, tu tas. Kur tu domā tas? Četri... Te nav viens kā. Ā, ne, ir gan es redzu. Uzsēsim pagaidām viens kā tos to... Logic procesors, ok. Uzsējisi Logic un varbūt pagaidies jūs pateikšu. Iedomā to pūveri. Ā, jā, es ielikšu čestā. Tā ir kvarts pūveri, jā. Tātad šito te man nevajag, jā. Moja gazda tokšā. Moja gold. Eko viens kā emis... mēs varbūt uzasīt, varbūt varētu pat 16... Labi, nē, 16 vēl nezinu. 4 kā vēl varētu. Tā mums vajag 1, 2... Uzsējis 3 logic procesors. Tā ir calculation. Uzsēj calculation procesors. Nu tad uzsējisi 3 tos 1 kā, jā? 3 1 kā, okei. Un tu... 3, vajag 3 silikonus. A, kur visu koalu pazudu? Nē, pazudu, nav koalu vairs. Čestā, fuj, barelā, kur ir 37 stāki. Jā, es ilgšu. Okay, 3. Kāpēc tur ieliku kaut ko vūdu? Nē. Jā, dievu, šeit lido šitie tie saplingi. Ā, bet, ev, es paņemšu atpakaļ enerģiju. Ā, jā, pareizi. A, paņem, nē, neņem to, rekur mums ir šitas te Lisa Energy Cell. Ok, ok, uzliec. Kur? Šitā, tev vajadzēja būt, kad... A, ne, viņam vajadzēja to vādu vēl, pareizi. Jā. Kur mums tas vats bija, jāatceras tagad? A, rekur, čestā. Ok, tad uzliec, un... Jā, rekur ir it kā. Ups, tas. A, ne, pak, vajag uzlikt tā, lai viņš arī... Nē, tur vajag labo klikši, man liekas. Pagaidi šitā, un tam mums vajag atrast īsto pusi. Ne to. Nē. Nē. Ā, šitas prieks tieši pa vidu, jā. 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 Ok, pagaidi tad šitā, un tagad strādā. Ir? Jā. Es... Jā, arī kur lādējis. Logic press. Jā, izsās, ka mēs tā savāksim pāri šitos te, visus tos procesors, kas mums te ir vajadzīgi, un tad būsim atpakaļ, ka būsim gatavi uztaisīt kādu no šitiem te storage celliem, jo viņi tāda tā kā, kā lai nosauc viņus, tās kā atmiņas kartas, nezinu. Jā, nu tikai cietais disks. Cietais disks, kaut kas tās, kurā var glabāt blokus un citas lietas, tādēļ drīz arī būsim atpakaļ. Un nu mēs savācām it kā viss, kas mums nepieciešams, tad uztais rekurpieši tā te, mēs varētu redzēt, kā to tais. Jā, tu liet tās, tā, kas tur bija vajadzīgs, ME, kas? Tu mums vajag četrus šitos... ME storage, jā, no. Mums vajag četrus šitos ME storage komponumentus. Kurī redzi? Nē, trīs mums vajag. Es uztaisu. Jā, redzu. Bum. Ok, tā, mums, nē, uztais 4 kā. 4K. Kāpēc uztaisīji 3, 1K? Kas? Mēs gribējām uztaisīt 4K, neatceries? No, to pēc tam. Labi, tas nav labi. Tev liec iekšā. Uz materiālu nav tik daudz. Tad mēs ieliekam iekšā šitos iekšus tie tie, kā viņi savus ME drive, un tagad mēs varam likt visādas blokus iekšā. O jā, o jā. Pārbaudām, cik mēs daudz varam ielikt iekšā, nezinu, dimantas paņemšu, ko tie visus ieliksim. Tā. Paņem vēl kaut ko jāp... Oj, nē.
man jāatceras, ka vajag vienmēr tā tur spies virsū. 47 stakas šitās, ne? Ar Broken Iron, ja? Jā, jā. Nē, 80 stakas, flint. Nē, es zinu, ko es izdarīšu, es nosacīšu šo te barelu. Ujūt. Tas būs diezgan daudz itema, o tā. Okay. Un tad jāpasās, cik mēs tiešām daudz varam te ielikt iekšā. Lai apmēram varētu saprast, un vēl joprojām nav pilni, nopietni. Tad tiešām mēs ar tik daudz varam itemus. Ja tu redzēji, kā tas izskatīja. Viņi pie tevis lido visu laiku. Es zinu, jo man magnēts laikam ieslēgs, tāpēc. Man jau arī. Ko vēl ielikt iekšā? Zini, ko es izdarīšu, tagad skaties, redz, kur viens ir pilns, viņam re, kur tie visi baiti izmantoti. Jā. Mēs tagad varbūt ieliksim visus tos te pārjos ar iekšā, bet mums vajadzēs, piemēram, tos broken mēs varam pārtaisīt par, nu tā kā, gravel. Jā, tad mums būs daudz redzēt. Bet tu domāji, tipa tagad visus ielikt, ja? Ielikam visu, mier. Un tad, kas mums ieliekam, tad būsim atpakaļ. Vispār jā, mēs tā ieliksim, tā liela jēguma skatīties, kā mēs to daram. Vispār jā, mēs mēģināsim varbūt lielākā daļu no visiem čestiem, no visas salikt iekšā tajā MI sistēmā. Jā. Un tu sasīsim papildušu tos diskus, tādēļ drīz arī būsim atpakaļ. Un nu mēs esam savākuši it kā visus itemus no čestiem un nelikām iekšā šajā crafting terminālā, tā bija milzīga šķirošana, tāpēc ka mēs lielu daļu itemu izmetām ārā, jo nebija vajadzīgi, bet nu mums atkā it kā viss ir salis iekšā šajos diskos. Mums ir trīs, viens kā storage un viens 4K, tādēļ, nu teik, varbūt uzsasīsim vēlāk papildus, vai ne? Mhm. Tādēļ, jā, un ko mēs tagad taisīsim? Deep storage unit, lai cobblestones tur. Iet un tos barrels varētu būt. Jā, tas deep storage ir līdzīgs kā barrel, tikai tajā var ļoti daudz... Kas tur ir, tur arī infinity likt. Jā, var teikt, un mēs mēģināsim tajā sapildīt visu šo cobblestone, tādēļ, kur tu esi? Jā. Davai, taisi. Rādi, kā tas jātais. Bum. Bum, deep storage unit. Ok, mums davai. Ir deep storage Ejam. Unit, sēm augšā tagad. Nē, nevajag nekur augšā iet. Jā, no sākuma vajag sapildīt pareizi, es jau aizmiršu. koks priekšā. Šitien te? Kā mums šitā vispār vajadzētu ņemt nost? Pagaidi, es aiziešu pēc spaiņas, paimšu lavu. Lavu? Ok. Lavu un ūdens paimšu. Bucket. Kur mums tā haita besi ārā jau. Ai, tā, vismaz mums ir viens dzīvnieks. Otrus palaida brīvībā. Ot šitā te. Tu to haitu nositi? Tīšām. Netīšām, jā, noteikti. Jū. Labi, nosit labi šito tēstu. Es labāk nešiftošu. Ok, tā. O, kur ir deep storage unit? Eku te pie manis. Un tad nolēs viņu šitien virsus tā cobblestone. Nē, tur uzliec to, tur man transfernot šitā un tad ir šitā. Šitā, vā. Un tad tur liekam. Nu, pieņemsim, jā, bet, nē, bet mēs jau, es nezinu, vai mēs vēl izmantosim šo te ģenerātoru. Vai es tā, taču, viņš jau mums principā netraucē. Jā, kāpēc nevaru savēt cobblestone? Pasies, iebugojies cobblestones. Ui, es transfernodā ielgiek šups. Es gan viņu varu savākt. Es nevaru. Labi. Varbūt šitā te mēs savāksim šo cobblestone, jo šeit būs diezgan ilgs laisiņš, ka man šitā mēs izdarīsim. Bet man ir ideja, paplašināsim platformu, jo sadāk tad daļa nokritīs pārmāli. Nē, nu jā. Un tad būs man atpakaļ. Jā. Un tikko mēs it kā visu cobblestone no tiem bareliem salikam iekšā šitā te deep storage, un 184 tūkstoši cobblestone. To liekam tik daudz apmēram bija izrēķinājis, jā? Jū. Tādēļ, manuprāt, tas ir ļoti daudz cobblestone, un mēs tagad esam izveidojuši tādu lietu, ko sauc storage bus, un kas iedomāsies, ka šitas te deep storage ir kaut kas līdzīgs tam MI drive, ka tā kā viņš būs savienojams kopā ar to MI sistēmu, tāpēc pagas viņu paņemš, nu, labi. Es uzzināju, kas viņu var ar roku sasist. Kur tu paliki? Es ātri, ka šī izjauca šito tu. Tas vārds, kas šeit ir. Atnāšu, es parādīšu, kā šito te likšu. Ok, nu. Skaties, reizi reku, šeit mums nulikšu to deep storage'u. Jā. Un vajadzēja būt tā, ka es nulikšu to te MI storage bus. Mums vajag vēl vienu to kabela, pagaidi. Cable. Tas ir pipe domā? Nē. A, nē. Glass cable tools nulikšu, pagaidi. Šitā te, un it kā
Kobla. Vēl viņš vēl nav tos pagaidi. Kobla. Un Nav tagad kobls. būs jāsaprot, kā viņam tas īsti ir domāts. Pagaidi. Arī kur ir storage? Atver to storage bus. Rekuri. Redzi, reku 184K. Kobla son. Redzi, pasies terminālā. Redzi? Jā, es redzu. Ielēs. Zini, ko sev ieteiktu? Paņem sort by un paņem number of items. Kur? Labajā malā, nē, kreisajā malā pirmais. Number of items. Nē, tu tur, jā. Re, kur ir 184 pirmais pats. Jū, un vēl mums ir flint ļoti daudz. Bet jā, es nezinu, vai mēs kaut ko paspēsim šo epizodu tādu padarīt. Varbūt mēs izdarīsim tā, ka nākamajā epizodē uzsēsīsim automātiski šo mobu fermu. Tāpēc, kas ir šeit to aizmugurē? Te, ka barelu priekš tiem tajā. Lūdbagiem. Atveram vēl pāris lūdbagus atnās augšā. Ok, atveršam pāris lūdbagus. Es piemēram, šo te vienu, tu paņem pārējos. Pasīsimies, okay. Kas te būs iekšā. Seši rail, jēj! Common un common. Tad nekā jēj, nav. Stuff of traveling bezjēdzīga lieta. Nu, vēlāk mums noderēs. Nu, vēlāk. Tagad mums būs tas, kā varēs uzlādēt. O, obsidians. No nākamā epizode, ko domājam taisīt? Vismaz es zinu, ko es domāju taisīt. Ko tu taisīsi? To tur, Tinker Concerto furnēs to mūziku. Jā, tam mums varēs būt rīki tāda labāka, tā kā vai ne? Jā. Un es domāju, ka varbūt es varētu kaut ko sākt taisīt ar tām automātiskām ierīcēm, kas piemēram smeltos, pulverizētāju uzsēsīsim, varbūt arī to, kas tā kā varēs uzlādēt tos, nu, stuff for traveling, kaut ko tādu. Tādēļ, jā, ja tev patīk šīs videoklips, neaizmirst nospiest laikstrēbu komentē. Tā kā jā, links uz Misery kanālu, kā arī uz modpaku būs apraksā zem videoklipa. Un jā, tā kā cerams, ka epizode būs nākam trešdien jau, nezinu, kā mums sanāks, ja vienīgi Misery atkal nesaslims. Nē, es tagad man uz skolu. Jā, cik žēl. Labi, jā, tā kā saku, paldies, ka dīšu šo videoklipu, un... Come and get it.